Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes iecēle par visu to Krievijas pilsoņu apziņošanu, kuriem šogad jānokārto latviešu valodas pārbaudi uzturēšanās atļaujas pagarināšanai, valstī izmaksātu ap 50 000 eiro. Pārvaldē skaidro, ka vajadzīgā informācija atļaujas pagarināšanai jānosūta tādēļ, lai cilvēki būtu informēti un nevarētu teikt, ka neko nav zinājuši. Šādu ieceri gan pretrunīgi vērtē sabiedrībā, ņemot vērā, ka pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē pat laban ir grūtības tikt galā ar tās pamata darba pienākumiem. Vairāk skatieties Vitas Anstrates sižetā. Pieteikties valsts valodas prasmes pārbaudē Krievijas federācijas pilsoņi var kopš vakardienas un līdz šim reģistrējušies vairāk nekā 400 cilvēku no nepilniem 18 000. Pieteikšanos klātienē galvenokārt izmanto gados vecāki cilvēki un daudzi atzīst, ka Latvijā dzīvo lielāko savu mūža laiku. Manā vecumā man ir 70 gadu, ir grūti. Prāts ātri nogurst, sarežģīti. Teikšu godīgi, tas ir sarežģīti. Mūsu bērni ir pilsoņi, bet mēs, nu tā sanāca. Es katru dienu 5 stundas mācos, jau 2 mēneši kā trenējos. Ir grūti. Manā vecumā ar atmiņu ir problēmas. Visātri aizmirstas, nav viegli. Jauniem cilvēkiem ir vieglāk. Vēl citi atzīst, ka eksāmens viņus nebiedē. Latviešu valodu pamata līmenī protot, lai gan ikdienā to neizmanto. Es nebaidos, mācos tiešsaistē, internetā un no mācību grāmatām. Un vispār daudz ko zinu un atceros. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde plāno aprīlī sūtīt informatīvas vēstules visiem Krievijas federācijas pilsoņiem, uz kuriem attiecas konkrētā prasība. Tas ir iepirkums, un tas nozīmē visiem standarta vēstulīte, kas no mūsu darbinieku viedokļa ir tas labākais risinājums, jo mēs sagatavojam vienu vēstulīti, un šī vēstulīte tiek nosūtīta noteiktai personu grupai. Tā kā šī gadījumā mēs taupam savus resursus. Ņemot vērā iespaidīgo cilvēku skaitu, tas tik un tā būs milzīgs vēstuļu apjoms. Laikā, kad sabiedrībā valda sašutums par garajām rindām, personu apliecinošu dokumentu nokārtošanai. Draugi, ir 1. Februāris. PMLP var pierakstīties uz aprīli. Izcili izdevies rīts. Jūtos kā laimējusi loterijā. Izdevās pierakstīt bērnu uz pases maiņu 13. Aprīlī Rīgā. Tikai nieka 2 mēneši jāgaida. Tieši tik viegli ir pierakstīties uz pases un ID kartes nomaiņu. Man nevajag šodien vai rīt. Man der arī martā, aprīlī vai maijā. Vai tiešām dokumentu derīguma beigu datumi ir noslēpums, lai nevarētu saplānot regulāro plūsmu kā CSDD? Pašlaik PMLP esot aktuāli 58 amatu konkursi, bet interese par tiem neapmierinoša, norāda pārvaldes vadītāja. Tāpēc esošie darbinieki strādās virsstundas. Maira Roze tāpat uzsver, ka vēstuļu sūtīšana pārvaldes darbu nekavēšot. Vēstuļu sūtīšanai budžetā pieprasīti papildu 48 000 eiro. Taču tā kā paredzēts iepirkums, šī summa vēl var mainīties. Iztikt bez šo cilvēku informēšanas nevarot. Ja valsts šobrīd ir lēmusi, ka nu, tādos īsos termiņos un tas ir jāizdara, tad vislietderīgākais ir, protams, apzināt, lai pēc tam, tad, kad ir tātad cilvēks ir palicis bez jebkādiem uzturēšanās, nu, bez uzturēšanās atļaujas, viņam vairs nav medicīna, viņam nav kas, un tad viņš nevar teikt, ka es neko nezināju. Pieteikties latviešu valodas pārbaudē var līdz 24. Martam un plānots, ka eksāmeni sāksies 11. aprīlī. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde vēstules plāno sūtīt vien aprīlī, jo aizvien gaidot, kad politiķi pieņems šī gada budžetu. Vita Anstrate, Jevgēnija Kopilova, Latvijas televīzija.